Labdien, dārgie futbola draugi! Šodien Kauguru vidusskolas futbola laukumā norisināsies Latvijas futbola virslīgas dublieru čempionāta spēle, kurā futbola klubs Spartaks Jūrmala 2 uzņem futbola klubu Ventspils 2. Šo spēli komandas aizvadīs sekojošo sastāvu futbola klubs Spartaks Jūrmala 2. Vārtsargs Igors Labuts, Renat Hajrullin, numur 15. Maksims Lukaševičs, numur 32. Jevgenij Kozlov, numur 21. Matiš Mitelsons, numur 77. Pavels Pilāts, numur 25. Denis Skorikovs, numur 17. Artis Jaudzems, numur 10. Komandas kapteinis Didzis Šilers, numur 5. Gustavs Grāveris, numur 23. Rezervē. Vārtsargs Artjoms Križanovskis, numur 90. Vārtsargs Romāns Pevcovs, numur 30. Ričards Korzāns, numur 9. Alvis Bukšs, numur 8. Mārtiņš Bernāts, numur 14. Un Artūrs Marits, numur 20. Komandas treneri Stanislavs Kolomīcevs un Nikolais Kumanākovs. Šo spēlu tiesā. Tiesnesis Artūrs Vītoliņš, otrā kategorija Jelgavā. Asistenti Rustans Botošs, nacionālā kategorija Jelgavā. Un Denis Ševčenko, pirmā kategorija Jelgavā. Ceturtais tiesnesis Artis Ķēniņš, pirmā kategorija Tukums. Šīs spēles inspektors Piotrs Babickis, Ozolnieki. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Spēles 23. minūtē. Vārds golfbola klubā Spartaks Jūrmala 2 spēlētājs numur 21 Jevgenij Kozlov. Thank you.
Yeah.
Spēles 37. minūtē. Otros vārds spēlē go. Futbola kluba Spartaks Jūrmalas spēlētājs numur 21 Jevgenij Kozlov. Spēles 42. minūtē spēlētāja maiņa futbola klubā Spartaks Jūrmala 2. Laukumā atstāja spēlētājs numur 10 Kārlis Jaudzems. Laukumā dodas spēlētājs numur 14 Mārtiņš Bernāts. Thank you.
spēles 43. minūtē. Hetriku jums savus trešos vārtus spēlē guva. Futbola kluba Spartaks Jūrmala 2 spēlētājs numur 21 Jevgeņi Kozlov. Sācies laiks 1 minūte. Thank you.